tad mēs būs būtu folkloras kopa no tautas nama gaisma, Urdava vadītāja Anita Grīnberga. Tie ir no Ventspils novada un Ventspils novada, nu tad tur ir sīkli vīri un sīkli sievas. Un vējš pa augšu un apkapš pūš, un norautiem vārdiem tās galotnes, kā jau ventiņiem. Mātē, māmī, gudrībēja, gudrībēja, es te seju lējiņā, lējiņā. Tad tādā māmu steceju, uzteceju, lējā zelta ozoliņu, ozoliņ. Aiz tā zelta ozoliņa, ozoliņa, sunra viņa upe tēt, upe tēt. Sunra viņa upe tēt, upe tēt, neviņa man tēkās. Didri ra, didri ra, nesies visu mūžu. Brāļi!
četras meitiņas. Neies vistā šonaksē. Ja jau tā ies meitans pa nakti, tad jau tas storķis benzelē to ķuņķi apnesis. Bet kādi mums interesanti vārdi. Storķis, benzelis, ķuņķis. A tu zini, kas ir tas storķis ar to ķuņķu benzelu? Nezinu, zin kāds? Zin? Zin kāds? Un kas tad tā grostainītī? To nu gan nezinu. Tā ir liela meita jau, kas puikam pa priekšu grozas. Un kas tik skatās, kur tie puikas paliek. Tau tu dēla klītiņā bez dibena avotiņš. Tur iekrita vainadziņš, ne mūžam nedabūtu. Ko es kaita dieviņam, ko savai māmiņai pašpiet pakariņa, nu ņem mana vainadziņa. Es ar puišiem nerunāju, puišiem šķība valodī. Es ar puišiem nerunāju, puišiem šķība valodī. Trādrīdī, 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 ralolo. Trādrīdī, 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 ralolo. Es biju māc tauties liels, saka, Es biju mans tauties liels, saka, kas mani sagaidīt. Trādrīdī, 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 alala. Trādrīdī, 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 alala. Cerūdeni grauns akmeni, tā tu man sagaidīs. Cerūdeni grauns akmeni, tā tu man sagaidīs. Trādrīdī, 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 alala. Trādrīdī, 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 alala. Staigai vērš mauro dams, smilš kalmai klēdā. Thank you.
Priecīgs svētkus visiem. Nu, tā mēs šodien te tā skrienam, tad šai Daugavas pusē, tad tai Daugavas pusē.